Nē, pazaklausi, brīvība sīla vustok nader, ja ir nozasauks vīnība sīla. Mums pagaidām vēl kādu nedēļu, a ka vīnība sīla ar nebūs aizstot. Tausēt ļovi? Cikam dzēs lauloties neļaus. Tev man jāapsūla, ka uz manu ziseļu vairs acis nemetīsi. Viņai brūtnāts prāpa. Man ir glītas kājas. Šmokas. Izveda mūsu sarkstā. Ko tie paiem jau vaļā nelaidīs? Vēl kādu šautiņu man īdena! Būs karš. Briesmīgs karš. Zeme Daugavē. Reti jau jābūt kazarmās. Reti? Zeme se šilpenēti, Daugav munu dviesē.